Stambulā rīdzinieki ieradās bez aizķeršanās ar 3 stundu garu čārterlidojumu. Basakšekir klubs dibināts 2014. Gadā. Tajā ieguldīti ļoti lielu naudas līdzekļu un jau 2020. Gadā tam izdevās kļūt par Turcijas čempioniem. Savukārt šis Fatih Terim stadions arī atklāts 2014. Gadā. Tajā ir 17 tūkstoši sēdvietu un tas ir ļoti moderns un funkcionāls. RFS treniņā piedalījās arī kapteinis Tomas Šimkovičs, bet rītvakar būs jāiztiek bez viņa, jo iepriekšējā mačā viņš nopelnīja sarkano kartīti. Jācer, ka Artūrs Zjuzins ir pilnībā gatavs spēlēt. Kāds cits ir gatavs viņu aizvietot, bet Zjuga, diemžēl, vēl nav gatavs uz 100%, bet domāju, ka ļoti liela iespēja, ka mēs rīt viņu ieraudzīsim laukumā, bet diez vai tas notiks no pirmajām minūtēm. Treniņā piedalījās arī uzbrukuma motors Brazīles Emerson, kurš iepriekšējā spēlē atstāja laukumu savainojuma dēļ. Nu, ir problēmas viņam, un mēs, godīgi sakot, nevis tāpēc, ka negribam, jums nevaram atklāt sastāvu un uzvardi, jo ir ļoti daudz spēļu, un divas dienas pirms tam mēs spēlējam arī čempionāta svarīgu spēli. Tāpēc līdz galam vēl joprojām nav skaidrības par dažu spēlētāju stāvokli vēl šodien. Tāpēc tikai rīt mēs zināsim, kas varas spēlēt un kas būs gatavs pilnīgi. RFS treniņš ir pilnībā atklāts gan medijiem, gan citiem, kas to vēlas vērot, bet interesanti nians ir abi sodlaukumi, gan tālais, gan tuvais sodlaukums ir pilnībā norobežot un tajos neviens spēlētājs nedrīkst ieiet. Cerams, ka rītvakar rīdziniekiem bieži izdosies ielausties sodlaukumā. Matīs Dimofejovs un Normunds Pavlovskis no Stambulas, Turcijā.